Labdien, rīt TV 24 skatītāji, pulkstens viens dienā un ziņu izlaidums jūsu rīcībā. Studijā es Rihards Ploma un par šādām tēmām tiek izstrādāta programma Rīgas gaisa kvalitātes uzlabošanai, kā arī medicīnā atļauj izmantot zāles, kur darbīgā viela sintezēta Latvijā un atvērs gaismas pils 4., 5. Un 6. Stāva lasītavas, bet nu jau par visu arī plašāk. Sākumā arī kāds telefonzons, proti šobrīd esam sazvanījuši ceļu satiksmes drošības direkcijas sabiedrisko attiecību speciālisti Ievu Bērziņu. Labdien! Labdien! Vai esam sazvanījuši? Labdien! Labdien! Pastāstiet lūdzu, kādas kampaņas šī gada laikā CSDD ir rīkojusi konkrēti velobraucējiem? Nu, šogad pavasarī, aprīlī, maijā mums bija kampaņa Sieņu darbojas, un tā šī kampaņa bija vērsta uz dažādu veidu transporta līdzekļu vadītājiem, kā arī gājējiem, tātad veidot savstarpējo sapratni starp velobraucējiem, autovadītājiem, kā arī velobraucējiem un gājējiem. Kas būtu tas, kam būtu obligāti jābūt velosipēda aprīkojumā velosipēdistam pašam arī? Nu, varbūt sāksim ar pašu velosipēdu. Tam ir jābūt tehniskā kārtībā. Tātad nekādas problēmas nevarētu būt ar pašu transporta līdzekli. Otrkārt, visi atstarojošo elementu, lai tu vari parādīt sevi dienakt tumšajā laikā, kad tu esi ceļu satiksmē. Tātad tie ir atstarotāji, riteņos, tas ir balts lukturs priekšā sarkans aizmugurē. Ja gadījumā šāda luktura nav, tad dienakts tumšajā laikā velosipēdistam pašam ir jābūt atstarojošā vestē vai apģērbā, kas atstaro gaismu. Nu, ieteicam ir ķivere, bet jāsaka, no 1. oktobra ķivere būs obligāta visiem bērniem līdz 12 gadiem. Nu, un ir obligāti, ja ceļu satiksmē brauc arī velo apliecība, tātad, kā zināms, no šā gada, no 10 gadiem jaunie satiksmes dalībnieki var nokārtot eksāmenu un saņemt velo apliecību. Vai velosipēda reģistrēšanas CSDD sistēmā ir tāda, var teikt, prasība, vai tas ir ieteicams to darīt un kā to izdarīt? Nu, velo reģistrācija Latvijā ir ieteicama. Tā, to mēs jau cilvēkiem piedāvājam 4,5 gadus, tātad no 2011. Gada sākuma. Šajā laikā mūsu reģistrā ir pievienojušies vairāk nekā 22 tūkstoši jaunu transporta līdzekļu, tātad tie ir jaunie velosipēdi. Nu, un reģistrēt var dažādos veidos e-pakalpojumos ar mobilās aplikācijas palīdzību vai arī ierodoties CSDD nodaļās un reģistrējot velosipēdus. Nu, un reģistrēt velosipēdu nenozīmē tikai izdarīt atzīmi transporta līdzekļu un to vadītāju reģistrā, bet tas nozīmē arī saņemt uzlīmi. Nu, šī uzlīme tomēr savā ziņā kalpo kā garants pret velozagļiem. Vai velosipēdi tiek un tiks sodīt varbūt par to, ja tu dienas tumšajā laikā šīs te vēstis netiks valkātas, vai tā arī ir ievien ieteicama prasība? Nu, kā jau es teicu, nav obligāti tik tumšā veste, bet ir velosipēdam jābūt pirmkārt pareizi aprīkotam. Tikai tad, ja tev nav tie gaismas lukturīši, balts priekšā sarkans aizmugurē, tad jāvākā ir obligāti veste vai atstarojoši apģērbs. Nu, un, protams, par šādu pārkāpumu valsts policija sākumā izsaka brīdinājumu, bet pēc tam tiek sastādīts arī sots. Pastiprināt uzmanību šodien pievēršam šīm te jaunaizīmētajām velojoslām. Dažbrīd velosipēdistu satiksmi apgrūtina šie te kravas automobīļi, kas piestāja ielas malās uz velojoslām piegādājot kravu. Vai tas ir atļauts? Par velo joslām mēs komentārus sniegt nevaram, jo CSDD ikdienā ceļu satiksmē nevēro, kas notiek konkrēti uz velo joslām un kur kravas transporta līdzekļi noliek savu auto, droši vien, kad īslaicīgi izkraujot kravas. Tātad tur jums jāprasa pašvaldībai, kas ir iezīmējis pilsētā šīs te velo joslas, un tad, ja īslaicīgi ir atstāts transporta līdzeklis vai varbūt ilglaicīgi, tad tur par šādiem gadījumiem jāsniedz informāciju policijai. Skaidrs, paldies par sarunu, paldies par komentāriem. Atgādinu, ka bijām sazvanījuši ceļu satiksmes drošības direkcijas sabiedrisko attiecību speciālisti Ievu Bērziņu, bet nu jau arī turpinām ar ziņām.
Tiks lemts par rīcības programmu gaisa kvalitātes uzlabošanai Rīgā. Programma nepieciešama, lai izvairītos no Eiropas komisijas soda 500 000 eiro apmērā, kas valstī draud Eiropas komisijas direktīvām neatbilstošas Rīgas gaisa kvalitātes dēļ. Jau tika ziņots, ka Rīgā konstatēts paaugstināts gaisa piesārņojums, kas ir pretrunā ar Eiropas komisijas noteiktajām direktīvām. Ja Rīgas gaisa kvalitāte netiks uzlabota, valstī būs jāmaksā soda sankcijas 500 000 eiro apmērā. Programmā apskatīti visi iespējamie pasākumi Rīgas gaisa kvalitātes uzlabošanai. Lielākai piesārņotāji Rīgā ir transports un saimnieciskā darbība, proti apkurs pasākumu un arī ogļu rūpniecība. Lai mazinātu piesārņojumu šajās nozarēs, lielu uzmanību būtu jāpievērš bezizmešu transporta līdzekļu, tas ir velosipēdu un elektromobīļu, kā arī ar ūdeņradi darbināmo spēkratu ieviešanai un pastiprinātāju izmantošanai. Tāpat iecerās turpināt darbu pie transporta plūsmu optimizēšanas, samazinot transporta ar iekšdedzes dzinējiem noslodzi pilsētas centrā un uz tiltu nobrauktuvēm. Tiks turpināts darbs pie sabiedriskā transporta tīkla pievilcīguma un efektivitātes paaugstināšanas. Šo aktivitāšu mērķis ir mazināt privātā autotransporta lietošanu, tā vietā izmantojot sabiedrisko transportu un vienlaikus attīstot stāvparku sistēmu. Bet turpinājumā par to, ka mūsu kolēģi šobrīd no 13.00 līdz 14.00 atrodas pie Rīgas domas, kur notiek pikets protestējot pret Rīgas domas pieņemto lēmumu par Lucavas salas pārdošanu. Tāpēc pieslēgsimies maniem kolēģiem Baibai un Mārtiņam. Labdien visiem Rīga TV 24. Ieslēgušies šeit, pat pie Rīgas domes. Raugoties šo pusi, varētu šķist, ka visi diezgan mierīgi ir sanākuši vienu mediju šeit, lai paraudzītos, kas tad te notiek. Bet ja mēs pagriežamies jau šeit uz otru pusi un vēršam skatu pret domu, tad varam redzēt, ka šeit ir sanākuši arī piketētāji. Viss pikets notiek par Rīgas izpārdošanu, proti tiek arī celtas pretenzijas pret to, ka Rīga un tai piederoši, protams, arī zemes gabali un vietas tiek izpārdotas. Tiek jau celti vairāki plakāti ar dažādiem uzrakstiem pieprasām Lucavas salas lokālu plānojumu, tepatās arī Lucavas salu vēsturiskajiem saimniekiem. Šķiet, ka šīs mītiņš būs visvairāk tieši par Lucavas salu. It kā visiem varētu šķist, ka diezgan mierīga vieta, patīkama vieta, kur atpūsties un kur pavadīt laiku ar ģimeni vai arī vienatnē tāpat baudīt dažādas sportiskas aktivitātes, bet šķiet, ka sanākušajiem tas gan nav īsti mierā. Pēc pāris minūtēm mēs noteikti mēģināsim noskaidrot to, kāds tad ir sanākšanas iemesls. Kādēļ norisinās pikets pret Rīgas izpārdošanu un ko tad tas īsti nozīmē? Runāsim ar šeit sanākušajiem, noskaidrosim faktus un patiesības, kādas tad ir viņuprāt šīta taisnība par to, kas tad ir Lucavas salas patiesie vēsturiskie saimnieki un kādēļ ir vajadzīgs šis te lokāli plānojums. Sanākušo pagaidām nav tiesa gan gana daudz, kādi 11 cilvēki, bet kas uzvien varbūt pēc pāris minūtēm viņiem pievienosies vēl kāds prāvāks pulciņš. To mēs visu varēsim vērot tiešraidē, bet tagad gan es no jums atvados uz īsu brīdi, bet tiekamies jau pēc pāris minūtēm šeit pat pie Rīgas domes. Paldies, kolēģi Baibai, atgriezīsimies tieši tā, kā viņi minēja, 13.15 pie Rīgas domas, bet tagad turpinām ar ziņām. Jūlija sākumā Amerikas Savienoto Valstu pārtikas un zāļu administrācija izsniegus atļauju izmantot medicīnā jaunas pretvēžu zāles, kuru darbīgā viela izgudrota un sintezēta Latvijā, tā informē Latvijas Organiskās Sintēzes institūta direktors Ivars Kalviņš. Viņš norādīja, ka Latvijai šīs ir vēsturisks notikums, jo šāda atļauja zālēm, kur darbīgā viela ir izgudrota un sintezēta Latvijā, piešķirta pirmo reizi. Zāles paredzētas vēža ārstēšanai un to efektivitāti pagaidām pierādīta ārstējot vienu vēžu formu – perifēru T šūnu limfomu. Šobrīd zāles tiek izmēģinātas klīnikās Amerikas Savienotajās valstīs un Eiropas Savienībā uz vēl 11 citām vēžu formām. Līdz ar Amerikas Savienoto Valstu pārtikas un zāļu administrācijas izsniegto atļauju ir noslēdzies 13 gadus ilgušo zāļu izstrādes ciklus no idejas līdz aptiekas plauktam, tā stāsta Kalviņš. Tāpat viņš min, ka vienas zāļu vielas izstrāde pasaulē vidē izmaksā vismaz 1 000 000 ASV dolāru, jeb
768 miljonus eiro. Un pasaulē līdz sekmīgam noslēgumam nonāk nevairāk kā 20 jaunas ASV pārtikas un zāļu administrācijā reģistrētas zāles. Kalviņš lēš, ka šo 13 gadu laikā kopējās ieguldītās investīcijas varētu būt nevairāk kā 50 miljoni eiro. Tikmēr šodien notiks gaismas pils 4., 5. un 6. stāvu lasītāju svinīgā atklāšana un dainu skāpju pārvešana uz bibliotēku. Pulksten 14.00 Latvijas Zinātņu akadēmijā sāksies dainu skāpju pārvešanas pasākums. Šobrīd dainu skāpis glabājas Latvijas Zinātņu akadēmijā, Latvijas Universitātes Literatūras, folkloras un mākslas institūta Latviešu folkloras krātuvē. Pēc pārvešanas uz gaismas pili tas tiks uzstādīts Latvijas Nacionālās bibliotēkas ēkas 5. Stāvā, līdzās Latviešu folkloras krātuvas lasītavas jaunajām telpām. Pulksten 16.00 gaismas pilī tiks svinīgi atvērts Latvijas Nacionālās bibliotēkas 4., 5. un 6. Stāvu speciālo krājumu lasītavas, kurās ir materiāli par Latviju un Baltiju, kā arī retas grāmatas un rokraksti, tāpat kartogrāfiski materiāli, sīkiespied darbi, grāmatas par mūziku un mākslu, tāpat arī notis, kā arī skaņu un video ieraksti. Pēc lasītavu svinīgās atvēršanas 5. Stāvā tiks uzstādīts dainu skapis. Savukārt dainu skapja atklāšana notiks Latvijas Nacionālās bibliotēkas inaugurācijas dienā 29. Augustā 19.30. Gaismas pils 5. Stāvā. Bet Ukrainā Viņicas apgabala dabas muzejā Baltijas ceļa 25. Gada dienā atklāta Latvijas neatkarības atgūšanai veltīta fotoizstāde. Tā mēs gājām uz neatkarību. Fotoizstāde veidot kā vēsturiski dokumentāla liecība, cenšoties kronoloģiski izsakot Latvijas neatkarības atgūšanai, atspoguļojot pašus nozīmīgākos tā laika Latvijas vēsturiskos brīžus, kā arī veltot īpašu nozīmi cilvēku noskaņojumu un emocionālo pārdzīvojumu atspoguļojumam. Ar šo izstādi vēlamies pievērst Viņicas iedzīvotāju uzmanību vienotības nozīmē kopīgu mērķu sasniegšanā, tā norādīja Latvijas vēstniecībā Ukrainā. Izstāde apmeklētājiem būs pieejama līdz 28. septembrim. Jau ziņots, ka Latvijas vēstniecība Ukrainā Viņicas apgabala mākslas muzejā arī jūnija sākumā atklāja foto izstādi Rīga, Eiropas kultūras galvas pilsēta un cilvēki. Kurs autors ir Viņicas rakstnieks, žurnālists un fotogrāfs Viktors Meļņiks. Bet tagad turpinājumā jau ar pasaules ziņām. Meksikas Oaxaka štatu skārusi viesuļvētra Marija, izraisot plūdus un zemes nogrumus 10 pašvaldībās. Meksikas civilās aizsardzības institūta svētdien aicinājis varas iestādes izsludināt ārkārtas stāvokli šajās pašvaldībās, kur viesuļvētras postošo ietekmi nācies izust jau kopumā 10 tūkstošu ģimenēm. Nedēļas nogalē Marija sasniedz 5. Tas ir augstāko kategoriju Safira-Simpsona 5 pakāpju skalā, bet vakar, pietuvojoties Meksikai, nedaudz zaudēja savu spēku, ierindojoties 4. Kategorijā. ASV Nacionālā viesuļvētra centra dati liecina, ka vakar viesuļvētras centrs atradās aptuveni 755 km no Meksikas piekrastes. Marija brāzmās sasniedz ātrumu 230 km stundā, jau 64 metri sekundē un virzās uz ziemeļa rietumiem ar ātrumu 20 km stundā. Tikmēr Ukrainas drošības spēkiem izdevies apturēt vairāku 10 bruņumašīnu un tanku kolonu, kas šķērsojas robežu no Krievijas puses, tā vakar paziņo Ukrainas Nacionālās drošības un aizsardzības padomes preses pārstāvis Andrijs Lisenko. Jau vēstīts, ka kolona iebrauc Ukrainas teritorijā netālu no Mariupoles. Lisenko informēja, ka kolonu vadījuši Krievijas karavīri, kas maskējušies par vietējiem kaujiniekiem. Krievijas ārlietu ministrs Sergejs Lavrovs šādus apgalvojumus gan pats noliedz. Bet gan ziņās, gan arī pasaules ziņās tas arī īsumā viss un man no jums jāatvadās, bet turpinājumā jau tiešraidē vērosim piketu pie Rīgas domas, kas noteikti protestējot pret Rīgas domas pieņemto lēmumu par Lucavas salas pārdošanu. Tur šobrīd arī atrodas man kolēģi Baiba un Mārtiņš, tāpēc pēc ziņām uzreiz tūlīt arī pieslēgsimies notikuma vietā. Es jums saku uz redzēšanos.
Sveiki, televīzijas skatītāji, esmu atgriežusies šeit pat pie Rīgas domas, kur tad norisinās pikets par Rīgas izpārdošanu. Nu, pat mums arī piketa dalībnieki iedeva arī tādus izdales materiālus, kur tad ir aprakstīts tas, ko tad viņi īsti pieprasa un ko viņi vēlas. Var jums nocitēt kādu no šīm te rindiņām. Proti, 2014. Gada 10. Oktobra Rīgas domas attīstības komitejas rīkotajā sabiedriskajā apspriešanā tika līdz 7 gadus neaiztikt Lucavu salu, atstāt rezervē pilsētas attīstības fondā. Bet 8. jūlijā domas sēdē pats Andris Ameriks cīniski izteicies, ka solījumi jau neko nenozīmējot. Tajā pat laikā viņš solīja, ka dārznieka varēs turpat vēl darboties veselus 3 gadus, kas acīm redzot nav tā, kā ir ticis solīts, bet ja reiz solījumi neko nenozīmē, kā ir vēstījis pats Andris Ameriks, tad acīm redzot tie nav tikt arī turēti. Dosimies vairāk pie pašiem šeit sanākušiem un tad mēģināsim noskaidrot, kas tad īsti ir šī te problēma, ko tiek piketēts un ko cilvēki vēlas uzzināt un noskaidrot. Labdien! Labdien! Sakiet lūdzu, kādēļ jūs esat sanākuši? Viss ir par un ap Lucavu salu, tad kas ir ar šiem dārziņiem par solījumiem un par to, kas tad nav īsti pildīts? Par solījumiem mazdāžņu īpašniekiem vislabāk būtu jautāt Rasmas Griņas kundzē, bet pēc manā rīcība esošās informācijas 2016. Gada otrajā pusē tika solīts, ka šie cilvēki varēs saimniekot netraucēti vēl 7 gadus, un tādējādi tika izveikt labiekārtošanas pasākumi, un cilvēki darīja visu, lai šo teritoriju labiekārtotu. Bet īsi pirms jūnija domas sēdes tika uzzināts, ka ir plānot šo teritoriju nodot izsolē, respektīvi pārdot. Un pārdot, nekonsultējoties ar iedzīvotājiem par to, kādu tad viņi redz attīstības vīziju, attīstības perspektīvu. Un tas, par ko mēs šeit esam arī atbalstot šo piketu, konkrēti mēs Latvijas zaļā partija iestājāmies par lokālu plānojumu izstrādi. Jo lokālu plānojums ir tāda procedūra, kuras laikā iekļaut arī sabiedriskā līdzdalība. Un tad šīs sabiedriskās līdzdalības gaitā iedzīvotājiem būtu iespēja izpaust savus viedokļus par to, kādu viņu redz Lucavu salu. Un mēs Lucavu salu redzam ne tikai zaļi, bet arī publiski pieejam. Bet kā es minēju, vajag atvērt procedūru, kur demokrātiskā ceļā tad arī varēs konkrēti minēt, nu kas tad jābūt šajā Lucavu salā. Nu, tas ir tas, par ko mēs iestājāmies, jo šobrīd dialogs konstruktīvs ar Rīgas domes domniekiem nav izveidojies, un cilvēkiem ir tiesības pieteikt savu viedokli, nu, tad šādā ceļā. Nu, skaidrs, labi, paldies jums. Redzam, tāda ir šī situācija, ka tiek diskutēts par šiem mazdārziņiem. Kas ar viņiem notiks? Mēģināsim apspriesties. Labdien! Labdien! Saprotu, ka ar jums tad var konsultēties. Jūs esat Rasmas kundze? Jā, esmu. Tad pastāv vairāk par to, kādēļ tad šeit tik daudz sanākušie. Kas notiek ar mazdārziņiem? Kas tika solīts, bet kas tad netiek pildīts? Nu, tika, ka, teiksim, 30. novembrī pagājušajā gadā bija 10. man liekas bija, nu labi, varbūt precīzi nepateikšu datumu tagad. Bija solīts, ka Lucavu salu paliek kā rezerves zeme priekš tālākās attīstības. Mums 7 gadi tur būs dārzi. Nu un tagad pavasarī vēl pati izpildu direkciju deva cilvēkiem dārzus. Un tagad, pēc kaut kur jūnija sākumā, pēkšņi vairs nedod tālāk dārzus, apstādināja. Un tā, redzēt, 8. jūlijā jau ir, kad izpārdod mūs. Nu, tā takši nevar rīkoties, ja cilvēki, kā Amerika kungs pateikt, nu, tas jau bija tikai vārdos pateikt. Bet, nu, tā klausoties, tam mēs vairs cilvēkam vārdam nevaram ticēt. Tas ir viens. Otrs šodien ir rudens. Mēs nezinām, vai nākošu gadu pavasarī mēs būsim vai nebūsim. Mēs gribam samaksāt pa dārziem, kā normāli, kā būs, un kā saka, lai mums būtu papīrs, jo citādāk var iznāk, ka mēs pavasarī atnāksim, mēs tagad iestādīsim zemenes, viss atstādīt, pavasarī atnāks un pateiks, jūs iet pārdodējiet prom. Un kā tā es varu teikt, jūs teiksim soliet, ka 3 gadus mēs vēl būsim, tie bija vārdi būs, nu, tāpēc mēs arī taisam jaunu piketu.
Tad kas jums tagad notiek? Jūs jau esat sākuši arī tur kaut ko rūšināties un darboties tajos dārziņos? Tāpēc, ka mēs visu laiku strādājam, un mēs neskatoties uz visu to, uzskatām, ka tev kā nekā, piemēram, man Jumprausaules biedrība iznīcinā, tas ir vispār būtu, nu, man jāsaka grēka darbs, tāpēc, ka pirmkārt es esmu zaļajā zonā, un kad man ir šitie, nu, aplūdums, ja? Otrkārt, tie dārzi ir vairāk kā 100 gadu veci. Jo tik veci dārzu vairāk nav Rīgā. Tātad viņu vajadzēja jau kā vēsturisku ainavas nu, faktors saglabāt. Bet to vajadzētu viņam, vod, kad taisīt lokālo plānojumu, tad man vajadzētu iekļaut kā saglabājamo zonu nu, tādā veidā. Jo to pat Eiropa ir pieņēmusi 2000. Gadā likumu tādu. Nu, mēs tieši esam Eiropā. Bet tagad, vai jūs esat jau mēģinājuši kaut kā iziet uz diskusijām ar Rīgas domas darbiniekiem un atbildīgajiem? Ļoti labi zina mani nostāju. Mēs esam kādreiz pat, es teikšu atklāt, esmu runājis pat ar Ušakovu kungu, bet tad bija, nu, kā saka, viens pret vienu, tas, nu, neskaitās laikam. Un tā, nu, un tā viņš jau visu laiku man atbalstīja, kāpēc pēkšņi viņš nostājās pret, nu, es nezinu, nu, vispār viņa politikai tas nav saprotams, viņš taču visu laiku uzstājās kā sociāli aizstāvs visus, kā saka, nu, cilvēkus, kam man tik labi neiet, jo mums tur ir jaunās ģimenes, mums tur ir pensionāri, un, nu, es nesaprotu, viņam tieši otrādi vajadzēja mūs atbalstīt. Nu, ja viņš gribēja, lai šodien par viņiem balso, nu, tad viņam vajadzēja to izdarīt. Bet sakiet, vai tad jau ir uzsākta šī zemju pārdošana? Vai tad jau ir skat... Nē, pagaidām nav. Tāpēc mēs arī taisām, ka vēl nav. Tikai ir tas lēmums. Bet viņš nav devis atbildi. Mēs esam rakstījuši viņam lūgu un prasījuši. Tad ir, es zinu, kad arī ir šitie te VAP. Nu, tas, tā, tie arī ir viņam pieprasījuši, lai paskaidrojumu. Nu, vismaz es zinu, ka pagājušo nedēļu nebija nekādas atbildes. Un tad šis ir vienīgais pikets, vai arī jūs plānojat tomēr vēl kaut kā aktivizēties gadījumā, ja netiek nekāda reakcija? Ja jau neko nepanāksim šoreiz, tad būs jādara vēl kaut kas. Tā, nu, kā saka, nu, mums arī bija plāns tāds, kā teiksim, bija iesniegt arī tiesā to lietu sliktākā gadījumā, bet tā esot jāsniegt civiltiesā. Nu, es gribu parunāt ar itīgi, nu, tādiem zinošiem juristiem, kā jāuzraks, lai aiziet uz administratīvo, jo tā civiltiesa tā jau ir ļoti ilga dalkās, tur jau neko nevar sagaidīt, tikmēr mūs var arī pārdot. Un tad jūs šobrīd esat sapulcējušies visi tur mazdārziņu īpašnieki? Da, cilvēki jau, kas ir strādājošie, viņi nevar atnākt tāpēc. Nu, kā saka, un pavisam vecie cilvēki tos ir, mēs nekā neaiztiekam nemaz. Jo man ir tā, cilvēka strādā savā dārziņā, viņam ir 85 gadi. Bet viņam, jūs ieiesiet, viņam ir kartupelks, tomēr viņam visi ir, saprotiet. Jo viņi ziemā uz to dzīvo. Viņiem tikai piepērt, teiksim, nu, kaut ko, kas ir vajadzīgs... Nu, kā teiksim, tur sviestu, ka tādu, jā, nu, tādu, tā kā tas ir atspaids liels, teiksim, un šodien mums ir tie āboļi tik daudz, ka, teiksim, mēs visus jūs varētu ipacienāt, iedot visu, gribu, jo te man pat redzēt, vot šeit, te es jūs varu pacienāt. Tā kā, nu, tik krasas ir šīs diskusijas, nu, tad nu, mēs redzam, cik tad nozīmīgi ir solījumi. Paldies jums! Kolēģim arī paņemšu, jā. Bet tad sakiet, kas tad ir tas lielākais, varbūt, zaudējums šajā situācijā? Tieši tas pats, ka tas dārziņš tiek zaudēts, vai arī tas, ka tā produkcija aiziet postā, vai arī tas, ka vienkārši paņem šo te telpu, kur atrasties? Šodien ir viņiem sēde par gaisu. Lucavas salā ir tik daudz Man jāsaka, nav dārsts, tas ir mešs, āboļu mešs, var teikt. Nu, un tas dod gaisu Rīgai. Tiesi būšu vēji, tie valdošie redzēt, tagad pat būšu no tās puses. Takšu. Un tā kā tas ir zaudējums arī Rīgai būs. Uztaisīja jauno parku. Es esmu par to parku. Jā, tas to vajadzēja un to varēja taisīt. Bet nevajadzēja tik daudz izāģēt kokus. Koki bija jāsaglabā. Jo vairāk, jo tāpēc tur tagad liels pliks laukums, tas neder.
Bet sakiet, vai ir skaidrs aptuveni, kas tad tur būtu plānots, kas tad tur radīsies šajā, te kas ir ne, tagad plānots? Nav skaidrs. Vienkārši pārdot. Tāpēc, ja mēs arī esam pret, ka pirmkārt, nu labi, nerunāsim par to cenu, kāda ir. Ja teiksim, ka tā ir smieklīgi, maza būtībā. Nu, kā teiksim, priekš valsts, nu teiksim, priekš mums ir tā ir liela. Bet priekš valsts tā ir smieklīga cena. Ja pirms tam bija, zinu, kad uz pusi dārgāka bija Latos, tad tagad bija jābūt jau četreiz dārgāk, bet viņi ir zemāka pa Latiem. Nu, kā tā var būt? Tas ir viens. Otrs, viņi pārdod bez plānojuma, bez itnekā, kad tagad viņi, tas, kas nopērt, tas var darīt, ko grib. Nedara neko un pēc tam pārdod. Varbūt tāpat Rīgas doma vēl pēc tam atpirks. Nu, tāda, nu, lūk, ir situācija. Paldies jums un veiksmi, lai izdodas. Tik saržģītā situācijā mēs esam nonākuši, kad, nu, solījums nozīmē kaut ko vienam, bet citam neko. Tas pagaidām šeit mums no Rīgas domas viss, bet pieslēgsimies maniem kolēģiem par bīskapa Alberta Mēslu bedri parunāsim. Paldies jums un tiekamies vēlāk!